Re! Viss ēters ir te! Kopš kara sākuma Ukrainā daudz runājam, kā palīdzēt Ukrainai, ukraiņiem un arī viens otram pārvarēt šo laiku. Šodien Vērmans dārzā norisinājās labdarības pikniks. Tas noritēja arī restorāna White House terasē, un ienākumu no tā ir ziedojumi. Plašāk stāst Ēvalds Dukuls. Garda ēdiena un dzērieni, bērnu izklaides, tirziņš un dzīvā mūzika. Šādi tika pavadīts labdarības pikniks Vērmanas dārzā, kas pulcē cilvēkus, kuri vēlas pavadot labi laiku, palīdzēt grūtībās nonākušiem. Pirms kādu laiku pie mums vērsās Reinis, restorāna White House šefpavārs. Viņam gribējās darīt kaut ko citiem, nevis tikai sev. Nāca prātā ideja veidot labdarības pikniku. Un visus ieņēmumus iedot mūsu biedrībai, lai mēs varam turpināt darbu. Restorāna šefpavārs Reinis stāsta, ka viņam ir svarīgi palīdzēt citiem, jo pats kādu laiku neesot bijis tāds, kāds gribētu būt, un šobrīd mēģina laboties. Riekojot šādus pasākumus, tas raisa pozitīvas emocijas un mūdina pārējos kļūt par nedaudz labestīgākiem. Gadu atpakaļ sāku nodarboties pats privāti kā persona ar labdarību, un tad mājās laikam pēc darbu guļot tīmekli internetu ieraudzīju šo fantastisko labdarības organizāciju palīdzēsim viens otram. Un tā kā es nezināju konkrētu lietu, kam mēs gribam ziedot, tad šī organizācija nodarbojas ar plašu spektru. Biedrības palīdzēsim viens otram dibināšana ir bijusi ļoti nejauša. No vienreizējas palīdzības tā pārtepa par pilnvērtīgu organizāciju, kuras kodolu veido brīvprātīgie Rīgā un dažādos Latvijas reģionos, kas palīdz grūtībās nonākušiem cilvēkiem. Mēs bieži vien aizmirstam to, cik maz ir vajadzīgs, lai cilvēkam palīdzētu atspērties. Un lielākais gandarījums ir tad, kad cilvēks, cilvēku vai ģimene, kas ir bijuši tiešām grūtā situācijā, pēc kāda laika raksta mums un saka, ka nu jau viņiem ir viss kārtībā un viņi jau paši palīdz tālāk, tā kā pasvītrojot labais vairo labo. Kā jūs varat vērtēt, vai mūsu Latvijas sabiedrība ir izpalīdzīga? Jā, viennozīmīgi, jā. Neatkarīgi no nekādiem apstākļiem. Viņi ir gatavi iet palīgā vienmēr, un tas ir nu tā, līdz sirds dziļumiem aizkustē. Tiešām cilvēki nav pazaudējuši labsirdību. Ēvalds Dukuls, Māris Jurgensons, Latvijas Televīzija.